Nu, čīv rīv, 7-2. Un šodien mūsu rubrikā Kā rūsē es tev parādīšu 18. Gada Subaru Forester. Nu, skaties uzmanīgi. Tātad, ja mēs sākam skatīties pēc mūsu pierastās schēmas no arkas, protams, šeit nav nekādas pretrūsas apstrādes, un ja mēs tā paskatāmies, nu, tad šeit ir redzami tādi punktiņi, ja, kur tā kā sāk tā rūsa pamazām veidoties. Bet tas viss ir ziediņi, jo redzi, tur, skaties, tur tālumā, ja, opā, kas ir šī te vieta zem bākas, nu, šeit, es neteikšu, ka šeit ir jāmetina, bet, nu, šeit ir pamatīgi sarūsējis, pat tiešām pamatīgi sarūsējis, ir tas melnais uzpūtums, es nezinu, vai tas ir rūpnīcas vai dīlera pūtums, kaut ko viņš tur uzpūš, bet šis te melnais uzpūtums, redz, es tev te parādīšu, redz, viņš faktiski momentāli saplaisā tādās, nu, viņam vairs nav nekāda, pilnīgi nekāda funkcija, jo viņš ir saplaisājis lupatās. Nu, arī priekšā ir šāds te uzpūtums, tas melnais, bet viņš neko nevar izpildīt. Viņš ir līdzīgs tā kā UBS, bet ļoti plānā kārtā, un šī plānā kārta, protams, momentāli saplaisā. Mēs pūšam apmēram 10 reizes biezāku kārtu, un pēc tam aizsargājam ar vasku. Šeit, nu, tu pats saproti, šis te neko nav devis, un tāpēc šeit, jā, aizmugurējas tilts, zem bākas, viss šīs te vietas, paskatamies tālāk, šeit, nu, tu lieliski redzi, vai ne? Viss šeit ir sarūsējis diezgan pamatīgi. Aizmugure. Nu, faktiski varētu teikt, šeit kabatas, redzi, viss tur ne tā, ka kaut kas zem krāsas. Šī te lanžerona sasaistes vieta, redzi, ja? Nu, viss tās briesmīgi. Piekrīt briesmīgi. Sevišķi šāds te salīdzinoši gaišas krāsas mašīnas pelēcīgas. Ļoti labi. Visu šo var redzēt. Būs pamatīgi tīrīšana, un es teikšu, ka šeit, nu, līdz metināšanai šai mašīnai nebūtu bijis tālu. Jā, parādīšu vēl nedaudz priekšu, kur ir arī šis te melnais uzpūtums. Redz, viņš kādreiz te ir bijis uzpūstas melns viss, ja. Nu, reāli viņš ir saplaisājis tik tālu, ka tur, nu, pilnīgi nekādas funkcijas nav. Absolūti. Te var būt, kur biezāka kārta, varbūt kaut ko bišķi būs līdzējis. Nu, lūk, tāds ir stāsts par Subaru Forester. Domāju, ka citi Subaru arī var izpausties kaut kā līdzīgi. Nu, tas šodienai faktiski arī viss, ko gribēju tev parādīt. Labi, davai, pišķeli juhu!